Amen. Uz nu tā kā beidzās secis atnāc uzspēršajā kvāgi, ja? Nu, tā kā sākās secis, kad atnāc uzspēršajā kvāgi. Šitā te? Jā, tu uzspēdīsi. Ko? Kāds viņš uzspēdīs? Man jāiet tur pie kaut kā. Negārši vienu kvāgi jāuzspērš, ka beidzās. Nē, es jau nekādā. Es jau nekādā. Nē, nu, davai. Pasāc to tur oranžais. Oranžais. Tev jau uzspēš vien po, kad beidzās sets, šitā te, nu, kad sākās uzspēt atkal, jā? Pat, kad beidzās sets. Un kad atkal? Un kad atkal, kad sākās. Tā ir pauze, jā? Jā. Sāpes.